Viņš gribētu mūsu dzīvi, tā sakot, nomierināt. Tādā labā, pozitīvā nozīmē. Tas ir tā kā vienā no notikumiem jaunajā derībā, kur mācekļi kopā ar Jēzu ceļas pāri kaut kādam ezeram, un tur sākas vētra, un Jēzus ir tas, kas šo vētru apsauc. Un viņi norimst. Un līdzīgi kaut kā Dievs gribētu mūsu dzīvi arī vairāk tajā ienest mieru un kārtību un sakārtotību. Bet kā Svētais Gars darbojas pie cilvēka? Kā mēs varētu sacīt, nu kaut kas tur notiek ar mani? Bet kas īsti? Ja mēs lasām Bībeli un rūpīgi iedzināmies tajā, kā Dievs darbojas cilvēka dzīvē, tad viss sākas ar aicinājumu. Proti, tāds pirmais svētā garība Dieva pieskāriens mūsu dzīvē, kur viņš mēģina mūs kaut kādā veidā uzrunāt. Ļoti atšķirīgos veidos. Un faktiski ir tā, ka to pirmo brīdi, kad Dievs mums kaut ko mēģina pateikt, mēs tajā mirklī pat nemaz nepiefiksējam. Labākā gadījumā kaut kādu laiku vēlāk, varbūt par kaut kādus gadus vēlāk savā dzīvē, mēs atskatāmies atpakaļ un pēkšņi secinām, jā, nu toreiz, nu tas bija tas notikums, tās bija tās krustceles, tas bija tas gadījums, kur es saprotu, tas bija liktenīgs pavērsiens. Un es saprotu, ka Dievs tajā visā bija kaut kādā veidā iejaukts. Tas nevarēja notikt tā pats no sevis. Dievs tur bija klātesošs. Un tas bija tas pirmais brīdis, kad viņš tā kā klaudzināja pie manas dzīves durvīm. Tā var būt saruna, varbūt pat ar pilnīgi svešu nepazīstamu cilvēku. Tā var būt kaut kāda filma, ko mēs noskatāmies, vai kāda grāmata, ko mēs izlasām. Tas var būt ir kaut kāds notikums mūsu dzīvē. Tas var būt jebkas, kas piepieši izsit mūs no kaut kāda ierastā ritma, kas piepieši mūs tā kā mazliet satricina un kaut ko mūsos pamodina. Un šādu brīžu, kurus Dievs izmanto, lai mūs uzrunātu, mūsu dzīvē ir ļoti daudz. Un mūsu iespēja ir, kad mēs esam tā satricināti, kad mēs esam tā pamodināti, mūsu iespēja tad ir, ko mēs darām, vai mēs tā kā atsaucamies, lai mēs tā kā, nu, apmēram tā kā no miega iztraucētu, vai kaut kas man te likās, un mēs liekamies uz ausu stāvāt un guļam. Un varbūt tā, ka divi cilvēki iet cauri vieniem un tiem pašiem notikumiem dzīvē. Bet reaģējuši ir ļoti atšķirīgi. Es atceros vienā no manām draudzēm, kurā es agrāk kalpoju, bija draudzes priekšnieks, kas bija izgājis Sibīrijas izsūtījumu. Tad viņš stāstīja, ka bija cilvēki, kuri pazaudēja ticību Dievam, ejot cauri visiem tiem grūtumiem un pārbaudījumiem. Un bija cilvēki, kuri teica, kopā ar Dievu tikai mēs esam to visu izturējuši. Ļoti atšķirīgi. Bet ir ļoti būtiski saprast, ka šī pirmā sastapšanās ar Dievu visu cauri ir viņa iniciatīva. Ir kļūdaini piedēvēt to visu sev. Un sacīt, nu, redz kāds tas malacis, es tur tagad eju tur un tur. Es tur tagad esmu sasniedzis tādu un tādu līmeni. Tā ir tāda mazliet sevis maldināšana, un tas var aizvest mūs drīzāk tālāk no Dieva nekā tuvāk viņam. Bet kristietība ļoti skaidri liek saprast, ka Dievs ir tas, kas uzņemas iniciatīvu, un viņš ir tas, kurš vienā brīdī mums pamodina. Un kā jau teicu, tikai tajā brīdī, kad tiekam pamodināt, un tas būtu tā, kā mūsos kāds ir iededzis vienu ticības liesmiņu. Un tad jautājums, ko mēs darām, vai mēs tā kā sakam, jā, tas ir noticis, tas ir kaut kāds brīnums, tas ir kaut kas ļoti skaists, es to gribu saglabāt,
Vai mēs sakam, vai, kas tas par stulbumu, ja? Un nopūšam un izdzēšam un mūsu dzīve turpinās tik pat tukši līdz nākamai reizei. Bet, protams, Dievs aizvien turpina. Viņš mēģina, viņš turpina, viņš ir neaplēdīts. Bet tā vai citādi, tas ir viņš, kas to dara. Ja mēs esam kaut kādā brīdī, ja Dievam ir izdevies izlausties savu mums, un mēs esam kaut kā tomēr tikuši tik tālu, ka esam paturējuši sevī to atmošanās mirkli, tad mēs piedzīvojam nākamo pakāpi savā izaugsmē, savā ceļā pie Dieva, pakāpi, ko sauc par apgaismību. Mēs piepieši ieraugām un saprotam, ka realitāte ir citāda, nekā mēs esam līdz šim domājuši. Ka realitāte ir daudz, un lietosim šos banālos vārdus, plašāka, dziļāka un tā tālāk un tā tālāk. Mēs piepieši ieraugām dzīvē papildus dimensiju. Kuri no jums atcerās, kuri no jums ir kādreiz mēģinājuši skatīties, bija savu laiku populārs tāds 3D bildītis, kur tu paņem tādu pirmā mirklī tādu raienu bildīti, bet tad viņi ir jāpieliek noteikti attālumā pie acīm, un tad viņi tā skatoties ir kā viņai cauri, tu to bildīti tā attālini, un piepieši ir klikšķis, un tu ieraugi kaut kādu trīsdimensiju tur attēlu, ja? Un es esmu vērojis to kādreiz, kad tu iedod cilvēkam, un zinat, kā var būt? Jā, jā, es redzu, jā, jā, ir ļoti skaisti bildīti, jā, nē, nē, forši, forši. Un tu saproti, neredzi. Nu, nav. Nu, vienkārši negrib būt par muļķi, jā, tāpēc saka, ka redz, bet neredz. Un to var ļoti labi redzēt. Jo tad, kad tiešām ieraug, jā, nu tad ieraug, un arī to var redzēt. Un tad, kad ieraug, tad grib arī citam iedot, paskaties, pamēģināt, baigi, forši. Jā. Tā vienkārši ir mūsu veids, kā mēs izpaužam savu pieredzi. Kad mēs esam piedzīvojuši ko patiesi, interesantu un labu, patiesi tādu, kas mūs ir aizkustinājis, mēs to nevaram paturēt pie sevis. Tāda ir mūsu daba, mums gribās dalīties. Un pat tad, ja jūs būsit piepieši vinnējuši loterijā miljonu, ar kur jūs, varbūt, arī nemaz negribēsiet dalīties ar citiem. Bet jums vienalga gribēsies to kādam pastāstīt. Ja jūs zvanīsiet tur draugiem un vecākiem un tā tālāk, un pļausiet redzēt vinnējuši miljonu, un tā tālāk. Un tieši tas pats notiek arī garīgajā pieredzē. Vienā brīdī cilvēkus piedzīvo. Un ticiet man, to var pamanīt, to var redzēt. Un var redzēt, ka arī nepiedzīvot. Un arī to var redzēt. Un stāsta jā, un tur viss ir, un jā, bet nav. Nebā kā pārmetums tas izskan šajā brīdī, bet nu katrai lietai ir savs laiks. Un ir tā, ka kādu no jums desmitajā, 12. Jūnijā, kad būs iesvētības, stāvēsiet altā priekšā un teiksiet, jā, jā, es redzu to bildību, jā, skaista bildība, bet jūs viņu neredzēsiet. Bet jūs tur stāvēsiet, jo jums būs galva produkts svarīgs, ja? Kādiem jums? Kāda no jums šo bildīti jau ir ieraudzījuši? Kādu laiku apakaļ?